Šodien un rīt tātad Rīgā norisināsies starptautiska konference Russia's War on Children, jeb Krievijas karš pret bērniem. Kopš kara sākuma Krievija ar varu no Ukrainas ir izvadusi 19546 bērnus. Ukrainā atpakaļ atvesta līdz šim izdevies tikai 387. Konference pulcēs juristus, žurnālistus, cilvēktiesību aizstāvjus, arī nevalstisko organizāciju pārstāvjus, diplomātus un dažādus tiesību ekspertus. Ar ko un kā varam palīdzēt Ukrainai atgūt nolaupītos bērnus. To jau šorīt arī vaicāsim konferences patronam, bijušajam valsts prezidentam Egilam Levitam. Labrīt! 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 Jā, teic, temats tiešām ārkārtīgi smags, jo, protams, ka katra bērna liktenis, kurš piedzīvo šādu pavērsienu, izraisa ļoti lielu līdzpārdzīvojumu, runa ir par ļoti daudz tūkstošiem bērnu un arī līdzcilvēkiem. Cik svarīgs, cerīgs vispār ir šī jautājuma atrisinājums, jūsuprāt, ir tīpaši šobrīd, kamēr vēl karš turpinās? Katrā ziņā pie tā ir jāstrādā. Vispirms par skaitļiem. Ukraina ir identificējusi gandrīz 20 tūkstoši individuālus gadījumus ar vārdu, uzvārdu, attiecīgais bērns identificēts. Bet ir interesanti tas, ka Krievijas avoti saka, ka līdz 700 tūkstoši bērni ir aizvest uz Krieviju. Un Krievija to uzskata par savu oficiālo politiku un pat politiķi, paņem šos bērnus savās ģimenēs kadreiz un maina viņu identitāti. Man jāsaka, tas apjoms ir nepārskatāms, bet nu šie 20, nepilni 20 tūkstoši bērnu tie ir identificēti. Šodien un rīt notiks Rīgā starptautiskā konference, kur apskatīs politiskus un juridiskus jautājumus, kā var risināt šo problēmu. Es gribētu minēt to, ka Krievijas politika attiecībā pret ukraiņu bērniem var tikt uzskatīt arī par vienu genocīdu gadījumu. Genocīds ir starptautiskajās tiesībās viss smagākais noziegums. Un genocīda konvencija, kas tika pieņemta 48. Gada 9. Decembrī, otrais pants nosaka, ka ja vienas grupas bērnus izņem no šīs grupas, un aizved un nodod citai grupai nolūkā iznīcināt pirmo grupu vai visu grupu vai vismaz daļu no tās, tas ir genocīds. Un arī par šo juridisko kvalifikāciju mēs šodien un rīt runāsim, jo interesanti tieši tas, ka starptautiskā krimināla tiesa, kas pagājušā gada vidū izdeva aresta pavēli pret Putinu un Krievijas bērnu tiesību komisāri balstījās tieši uz aizdomām par genocīdu. Un tas ir iemesls, kādēļ Putinam ir, kā sakot, pret Putinu izdot šī aresta pavēli. Nu, kā mēs zinām, ja tiešām starptautiski viņš ir meklēšanā, bet tajā pašā laikā, nu, ar daudz esam runājuši un redzējuši, cik tas ir reāli šobrīd iedarbināms vai piemērojams viņam pārsvarā rezidējot savā valstī vai braucot uz draudzīgajām, kas ir Ķīna, piemēram, turpat reģionā. Kā ir ar to, nu, grūti droši vien runāt šajā brīdī par praktisko palīdzību, bet jūs sakat juridiskā kvalifikācija, kā šo noziegumu traktēt, kā sistematizēt, bet ko valstis, starptautiskā sabiedrība reāli šobrīd var darīt, lai palīdzētu atgūt bērnus, palīdzētu viņu likteņiem mainīties, atgriežoties māju zemē? Mm-hmm. Jā, mēs pieņemam, ka Ukraina šajā karā uzvarēs. Tas ir pamat pieņēmums, un es domāju, šis pieņēmums ir reāls. Teiksim tā, tas nav droši, bet tas ir reāls. Mēs izejam no šīs situācijas, un tad arī, protams, šiem bērniem ir jāatgriežās. Problēma ir tā, ka šie bērni šajā laikā viņiem tiek, kā sakot, izdzīta viņu ukraiņu identitāte, viņi tiek rusificēti, viņiem tiek mainīti vārdi, piemēram. Viņi nevar vairs runāt ukraiņu valodā, pret viņiem tiek pielietota smadzeņu skalošana, kas ir viena psiholoģiska metode, kas ir vispār pazīstama. Un, teiksim, tādēļ šo gadījumu identificēšana ir ļoti, ļoti būtiska, tas ir pats pamats. Un ar to nodarbojas ukraiņu iestādes, Ukrainas prokuratūra. Arī man būs šodien tikšanās vēlāk ar Ukrainas ģenerālprokuroru tieši par šiem, bet arī vispār
jautājumi, kas saistīti ar kara noziegumu izmeklēšanu. Man un ir virkne institūcijas starptautiski, kas mēģina šos gadījumus vispirms tātad jau dokumentē. Dokumentācija pats pamats. Un tur ir jādara vēl tiešām ļoti, ļoti daudz, jo, kā jau teicu, ir identificēti kādi 20 tūkstoši. Taču tos aizvesto vai nolaupīto bērnu skaits ir daudz, daudz lielāks. Un šeit ir tiešām jāpieliek lielas pūles, jo tas nav nemaz tik vienkārši. Arī par to mēs runāsim, kā to darīt. Tad, protams, ir jautājums par atbildību. Atbildība ir centrāls jautājums starptautiskajās tiesībās, tāpat kā arī jebkurās tiesībās. Bez atbildības vai bez tā, ka cilvēks, teiksim, kurš izdara kādu noziegumu, viņam nav jābaidās par to, ka viņu sauks pie atbildības. Tas, protams, ir uzaicinājums uz jaunu noziegumu. Tā kā šeit ir ļoti svarīgi nodrošināt jau preventīvi atbildības mehānismus. Pa atbildības mehānismiem ir divi, teiksim, divi lieli virzieni – Krievija kā valsts un attiecīgās amatpersonas kā indivīdi. Abos virzienos ir jāiet tālāk, lai nodrošinātu šo atbildības mehānismu. Tad, kad būs attiecīgais brīdis, tad arī šī atbildība iedarbosies. Tas vai tam ir kaut kāda saistība ar jau daudzkārt apspriesto starptautiskā tribunāla veidošanu tieši par Krievijas kara noziegumiem? Tas viss arī iet vienotā kompleksā? Tas iet vienotā kompleksā. Teiksim, šodien un rīt mēs runāsim vairāk konkrēti par Ukrainas bērnu nolaupīšanu, bet tas ir viena daļa no kopējās ainas. Un atbildības mehānismus nodrošināt starptautiskās tiesībās prasa lielas pūles un politisko gribu. Tas nav, teiksim, tik vienkārši. Man jāsaka arī tas, ka ja atbildība netiek jau preventīvi nodrošināta, tas, protams, var pasliktināt situāciju aktuāli, jo cilvēki justies, vai Krievijas pusi justos, nu, pilnīgā drošībā. Es zinu, kad ir arguments, tu pat labāk mēs jau netiekam klāt šīm atbildīgajām amatpersonām, bet tas nav arguments nemēģināt tālāk nodrošināt šo atbildību, jo tikpat labi var teikt, kriminalitāte pastāv vienmēr arī pie mums un visās valstīs. Nu, tā kā visus noziedzniekus mēs nevaram noķert, tā mums nav jēgas uzturēt tiesu un policiju un tā tālāk. Tas ir tāds pats arguments. Arī šajā gadījumā arī tas, kad mēs zinām tos noziedzniekus, mēs viņus identificējam, tas ir ļoti būtiski, par to arī runāsim, kā viņus identificēt, tieši arī šos cilvēkus, kuri izdara šos noziegumus, dokumentēt, un tad, kad būs šī izdevība, tad arī viņi tiks saukti pie atbildības. Vakar Panorāmā arī stāstījām, ka Latvijā ir ieradušies šie bērni, kuriem ir izdevies atgriezties mājās no gūsta. Viņi arī saprot šodien konferencē, uzstāsies, sniegs savas liecības. Cik nozīmīgi, cik svarīgi ir dzirdēt tieši no viņiem šīs liecības, kā tās vispār var palīdzēt tālākā cīņā, lai palīdzētu vēl vairāk bērnus atgūt atpakaļ mājās? Jā, šīs liecības ir, kā jebkurā tiesas procesā, liecinieka liecības. Vispār atbildība balstās uz liecībām, un šīs liecības ir ārkārtīgi svarīgas. Viņi arī šeit dos savas liecības, un, protams, ar to, ar viņu liecībām mēs varam labāk vai, teiksim, precīzāk konstatēt, kas ar viņiem notiek. Piemēram, tiešām šis rusifikācijas moments, kad viņiem tiek liekta šī identitāte, mainīta identitāte. Un tieši tas ir svarīgi genocīda konvencijas kontekstā. Es gribētu pieminēt to, ka genocīda konvencija, kas tika pieņemta 48. Gadā, kas definē genocīdu kā augstāko vai vissmagāko noziegumu, ka tur, teiksim, tie garīgie tēvi, ir divi cilvēki no Ļvivas, no Ukrainas. Tas ir Rafaels Lemkins, pazīstams jurists, un Heršs Lauterpachts, arī pazīstams jurists, kuri abi ir no Ļvivas. Un holokausta iespaidā tie rosināja pieņemt genocīdu konvenciju, kas tika pieņemta arī 3 gadus pēc kara. Tādēļ man jāsaka, arī pie genocīda vēl runājot, arī tas, ka vesela virkne valstu, arī Latvija to starpā, ir atzinusi holodomoru, tātad par genocīdu. Tas arī ļoti būtiski.
Respektīvi, starptautiskajās tiesībās ir jānostiprina atbildība. Un šī konference ir skatāma šīs lielā mērķa kontekstā. Atbildības nostiprināšana. Vai tiek arī varbūt runāts par to, nu, par termiņiem, cik iespējami ātri ir vēlams atgūt šos bērnus atpakaļ, jo jūs runājat arī par rusifikāciju skaidrs, jo ilgāk šie bērni ir viņu rokās, jo, iespējams, neatgriezeniskāk ir šīs sekas arī psihoemocionāli. Tas ir tieši tā, kā jūs sakat, un tādēļ ir jāizdara viss iespējamais spiediens uz Krieviju, lai Krievija laiž vaļā šos nolaupītos bērnus. Man jāsaka, Krievija pat lepojās ar to. Es jau teicu, ka virkne politiķu ir paņēmuši ukraiņu bērnus un arī stāsta, kā viņi ir pārmainījuši viņu vārdus un identitāti, lai, kā sakot, viņi ieauktu Krievu tautā. Un tas ir svarīgi, jo ir jāpierāda, ka genocīda konvencija jāpierāda, ka tas viss ir darīts nolūkā iznīcināt vienu noteiktu cilvēku grupu, šajā gadījumā ukraiņu nāciju, vai vismaz daļu no ukraiņu nāciju.